Re, viss ēters ir te! Mēneša sākumā atzīmēta policijas darbinieku 104. Gada diena un svētki noskaņā Valsts policijas koledžā. Svinīgo zvērestu deva vairāk nekā 100 jaunu pieņemtie kadeti. Vienlaikus tika prezentēta koledžas jaunā vizuālā identitāte, kas simboliski iezīmē būtisku jaunu posmu izglītības iestādes dzīvē. Mūsu viesis šorīt ir Valsts policijas koledžas direktors Dmitrijs Kumenko. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt skatītāji, labrīt topošie kolēģi un viņu vecāki! Prieks jūs redzēt pie mums. Un jā, patiešām mēs jau minējām, tātad policijas koledžā ir jauns vizuālais tēls. Un jāteic, tā nav tikai tāda āršķīga vai simboliska izrādīšanās. Tam patiešām ir daudz dziļāka nozīme, jo jauns posms sāks policijas koledžas dzīvē. Kas ir tie būtiskākie jaunumi, kas sagaidīs topošos studentus, arī varbūt esošos studentus? Jā. Būtiskie jaunumi ir tie, ka Valsts policijas koledžā Iekšlietu ministrijas vadība ir noslēgusi konsorcijas līgumu par sadarbību ar lielākam Latvijas augstskolam, ar Latvijas universitāti un Rīgas Stradiņa universitāti. Tas nodrošina topošiem studentiem no nākamā mācību gada iespēju būt pārliecinātiem par viņu karjeru, par karjeras izaugsmi un par iespējām turpināt studijas atbilstošajā profesijā līdz pat, ceram, doktora grādam. Iepriekšējās finanšu krīzes laikā tika slēgta policijas akadēmija. Kā ir šobrīd? Vai jūs savā ikdienas darbā jūtat vēl atsauksmes no šī pārsteidzīgā varbūt lēmuma? Vai jums ir viegli strādāt? Šai gadījumā, man liekam, būtu pareizāk nevis vērtēt, bet paskatīt uz šo jautājumu diezgan objektīvi. Policijas akadēmija savā laikā, pirms vairāk nekā 10 gadiem, ir nodrošinājusi kvalitāti, kur ir bijusi nepieciešama iepriekš. Šodien ar jaunam inovācijām, tehnoloģijām, izaicinājumiem jaunas paaudzes kadetiem, kuriem ir jaunas tieksmes pēc savādākas izglītības. Viņam ir interese pašattīstīties vienlaicīgi vairākas jomas. Un tā brīža policijas akadēmija viennozīmīgi nevarēja nodrošināt šo kvalitāti. Un tāpēc arī ir šis mūsdienīgs risinājums konsorcijas, kad mēs sadarbības rezultātā apmainamies ar mūsu praktiskam zināšanam, iegūstam pretī tos lieliskus pētniekus, kas strādā augstskolas, viņu zinātnisko bāzi un arī pievalkot klāt mūsu praktisko materiālu tehnisko nodrošinājumu, attīstot iekšējās drošības akadēmijas infrastruktūru, kā mēs redzam poligonos un dažādas inovāciju laboratorijas, mēs varam izveidot tādu veiksmīgu sadarbību. Kad saliekot labākus prātus, mēs varam nodrošināt kvalitatīvus iekšliet dienas darbinieku profesionālu izaugsmi. Bet kādi ir tie jūsu jaunie kadeti? Ar ko viņi atšķirs no tiem vecākaluma policistiem? Šajā gadījumā tas nav jautājums vairāk pie kadetiem, tas ir jautājums pie paaudzēm. Katra paaudze nedaudz atšķiras, un šeit pat laikam mēs varam runāt 2-3 gadu griezumā, kadets atšķiras no iepriekšējā. Pašreiz kadeti nāk ļoti apzinīgi. Viņi audzināti ļoti pareizi un tiesiski. Viņi zina savas tiesības. Mēs arī viņus motivējam tas izmantot. Mēs arī viņam skaidrojam šo misiju un rādam viņam šo piederības sajūtu pie dienesta, pie misijas. Un turpretīm viņi izrāda ļoti lielu vēlmi pašizglītoties, attīstīties un būt atbilstoši sabiedrības izaicinājumam un ir gatavi sargāt sabiedrību. Tas būtiskais jautājums, kas nereti arī uzvirmo, nav noslēpums. Publiskajā telpā mēdz izskanēt kritika par policijas darbu, tā skaitā iespējams atzīmējot arī kvalitatīvas izglītības trūkumu. Bet kāda šobrīd ir situācija Latvijā? Nu, vai mums ir vispār iespējas tiešām tādus augsta līmeņa speciālistus sagatavot izmeklēšanas metožu, jauno tehnoloģiju izmantošanas, dedukcijas metožu izmantošanas ziņā? Vai mums ir tā bāze nepieciešamā? Man gribētos pateikt, ka varbūt reizēm mums ir trūkums, ka mēs nevaram būt droši un parādīt sabiedrībai to pilno ainu, ko mēs mākam, ko mēs daram un kādi mēs esam. Protams, tas ir saistīts ar zināmiem riskiem, jo mūsu pretinieki, mūsu noziedznieki, kurus mums ir jāķer, viņi arī tam čeko līdzi. Un ar to policija vienmēr ir
jāpatur nedaudz noslēpumu mūsu metodiku un taktiku, bet viennozīmīgi pēdējie skaļie noziedzīgie nodarījumi, kas ir atklāti, un arī mūsu veiksmīga sadarbība starptautiskajā līmenī, arī tā skaitā informācija tehnoloģiju jomā izdarīts noziegums atklāšanā, viennozīmīgi liecina par to, ka mēs neesam sliktāki par mūsu sadarbības partneriem, un vairākos virzienos mēs esam pat priekšā visai Eiropai. Ja mēs piemēram runājam par kriptovalūtu, mēs esam vienā no retajām valstīm, kurai ir tiesisks regulējums izņemt noziedzīgi iegūtu kriptovalūtu, viņu realizēt un vēlāk izejot attiecīgas stadijas arī konvertējot viņus. Ir arī prasmes un resursi, lai to izdarītu, ne tikai tiesisks regulējums. Gadījumi, ja. Kominga kungs, nedēļas sākumā mūsu studijā šeit bija valsts policijas priekšnieks Ruka kungs un stāstīja par kadru nomaiņu policijā, par to, kā ir ļoti grūti motivēt darbiniekus. Vai jūsuprāt, jūsu jaunie skoloties studenti, vai viņi būs pietiekami motivēti, lai strādātu un paliktu policijā arī pēc daudziem gadiem? Viennozīmīgi, jo šeit ir tas atlases process, kuru mēs pašlaik arī piekopjam. Un man ne īsti laikam ir liela piekrišana tam, ka mēs salīdzinām, cik ir bijuši pretendenti, cik jūs atlasiet, vai tas procentuālais skaits ir atbilstošs, vai mazāks, vai lielāks. Tā nevarētu runāt par dienestu policiju, par to misijas izjūtu un par to aicinājumu. Mums valstī ir cilvēki, kuri vēlas dienēt, viņi nāk, bet reizēm viņam varbūt pietrūkst šīs papildus motivācijas. Iespējams finansiālas, iespējams materiāla tehniska nodrošinājuma, iespējams arī jaunas paaudzes policijas darbiniekam ir vēlme attīstīties arī tehnoloģiju jomā, ko mēs arī grasamies nodrošināt nākamajos gados. Jo mēs pilnīgi apzinīgi vēlamies savā ziņā konkurēt ar taiskaitā tehnoloģiju augstskolam, kur policijas darbiniekam, topošajam varbūt policijas darbiniekam, kuram tās misijas izjūta ir, bet viņš tomēr izvēlēties kādu no datorikas profesijām, bet Valsts policijas koledžā no nākamā studiju gada piedāvājot arī iespēju darboties inovāciju laboratorijā, arī ieguldīt savas zināšanas šajā jomā, attīstot un stiprinot izmeklēšanas paņēmienus un veidus. Tāda veida mēs gribam parādīt, ka Valsts policija vairs nav tāda, kāda ir bijusi pirms 10-15 gadiem, bet mēs mēģinām soļot līdz ar laiku. Un kas ir pats galvenais, arī šeit vēlos atzīmēt, ka runājot par inovāciju laboratoriju, nākamajam gadam tam ir piešķirts finansējums. Un mēs esam apņēmies pilni to attīstīt, un es esmu pārliecināts, ka mums viss sanāks. Iespējams, tagad mums skatās kādi jaunieši, nu, kam ir tāds ārkārtīgi saistošs iespējas par policiju, kas gūts skatoties detektīvu filmas, dažādus trillerus, kur policisti beigās ir tas labais un visgudrākais, kas atrisina ārkārtīgi samudžinātus noziedznieku savītošos tiklojumus. Cik lielā mērā kino atbilst realitātei, kā jūs teikt? Es varu pateikt, ka tie populārie seriāli CSI un tā tālāk, tā jau vairāk ir ikdiena. Un pēc pāris gadiem tā būs ikdiena studiju procesa sastāvdaļa. Jo nav ko slēpt. Pašreiz mums ir, teiksim, nu tā palaišanas stadijā ir virtuālas realitātes klase. Mums pabeigsies remonts koledžā, un mēs palaidīsim to pilnā apjoma studiju procesa. Mums inovācija laboratorija būs tādi jaunie gadžeti, kā piemēram 3D printers, kas būtu nepieciešams studentam strādājot pie kaut kā tehniska risinājuma izveidošanas, kas ir nepieciešams izmeklēšanas darbību veikšanai. Tas pats arī dažādi programma nodrošinājumi risinājumi, kur mēs gribam būt ideju autori un tiešām mēs liekam uzsvaru studentiem, mēs viņus profilējam un jūs noteikti visi ziniet, ka mūsu bērni viņi ir ļoti advancēti tehnoloģijas. Un tās zināšanas, ko viņi iegūst atnākot vēl vidusskolu un atnākot uz augstskolu, tas jau var būt noderīgs un var kalpot pie zinātnes atbalsta, ko mēs ceram sagaidīt konsorcijā, ietvaros arī no mūsu lielākam universitātiem, sarvis partneriem, jo viņiem ir ļoti daudz pētnieku. Un es domāju, mums izdosies viņus ieinteresēt un piedalīties mūsu inovāciju laboratorijā. Nu, lai visas labās ieceres patiešām arī izdodas īstenot, mēs pilnīgi noteikti visi esam pelnījuši ļoti profesionālus un, kā jūs teicāt, advancētus policijas speciālistus. Paldies šodien par sarunu. Paldies. Sarunājamies ar Valsts policijas koledžas direktoru Dmitriju.